Čau, čau visiem! Sveiciens pirmdienas 10. vakarā. Kāpēc es tik vēl tagad rakstu jums kaut kādu video šitādu te? Ir tas iemesls, jo pagājušajā dienā jums jautāja, kas jums interesē, kas jums patīk, ko jūs vairāk gribat dzirdēt. Un ļoti daudz no jums atbildēja to, ka interesē ikdienas situācijas, no kurām ir kaut kādas mācības, kaut kāda doma grauda, kaut kādas odziņas, ko izmantot uz priekšdienām. Tā kā jā, ko es te tagad daru? Es gatavojos jaunam materiālam, jaunai runai, kas man būs pēc 2-3 nedēļām, un šeit es daru vienu tādu, var teikt, esmu tādā sākuma stadijā, un šis ir viens no svarīgākiem elementiem, kur es uzskatu, ka ļoti daudz cilvēku kļūdās, tajā brīdī, kad viņi gatavo prezentācijas, gatavo kaut kādas runas, cenšas aizstāvēt kaut ko, viņi ļoti koncentrējās to, ko viņi konkrēti stāstīs, bet viņi aizmirst pašu galveno ir, ko viņi grib, lai cilvēki ar kādu apziņu, ar kādu informāciju, ar kādu zemziņu stāvokli aiziet projām. Ar to, kāds ir tas teikuvējs tam cilvēkam no tās tavas runas, tavas prezentācijas, tavas lekcijas vienalga, kā tagad pats sākums visam ir iznākums. Ko tu gribi, lai tavs cilvēks, tava auditorija ar kādu informāciju aiziet projām, ar kādām emocijām aiziet projām, ko viņi paņem līdz, jo tas jau ir pats galvenais, nevis tas, ka tu tur stāv 5 minūtes, vai stundu, vai veselu dienu, un kaut ko tur ļurini. Galvenais, lai viņi paņem līdz kaut ko sev, un tā tava runāšana ir bijusi noderīga. Tā kā jā, kas man ir tas, manai runai tie galvenie iznākumi, kas šeit ir, es gribu, lai cilvēki notic sev, lai viņi izvirza augstus mērķus gan darbā, gan ārpus tā, lai viņi sapņo, lai viņi katru dienu ceļās ar deksmi, lai viņi ir drosmīgi, lai viņi nebaidās riskēt, lai viņi plāno un uzņemās atbildību. Tā kā daudzas visādas niedzas, daudz iznākumu, kuras tagad es tālāk strādāšu, lai apvienotu visus interesantos stāstos, piedzīvojumos, manās mācībās, lai visa tā prezentācija, visa tā runa ir interesanta un arī mācoša. Tā kā tas nav viss tik vienkārši, to nevar izdarīt vienā dienā, tā kā ja tev ir jāgatavojas kādai prezentācijai vai tu tiešām gribi būt labs, tev ir jāiegūt laiks nedēļa, 2-3 mēnesis, atkarībā cik tu gribi viņu ilgu to prezentāciju, to runu un cik kvalitatīvi, tā kā nekas nav viegli, ir jādara. Tās lietas ir ilgāk, tā kā jā, ceru, ka tev kaut kas no šitā noturē, kaut kas atcerēsies, un bieži viens likšu, ka vairs šāds video no ikdienas situācijām, kur cerams, ka pastāst jums kaut ko vērtīt, tā kā ar labu nakti.